Sāksim mēs ar vīriešu. Vīriešu nomināciju, jo tā ir Naģežda, kas pasniegs šo balvu. Un trešo vietu vīriešu konkurencē iegūst Bauskā Kriss Mediņš. Te nu viņš ir. Diploms. Karaoke disks, lai mācīties Latvijas dziesmas un medaļa. Un, protams, demo dziesmas ieraksts no Antex studija. Paldies! Tāpēc domāju vēlreiz aplausīt! Tagad es aicinu uz skatuves Juri Vaidakovu, kas pasniegs trešās vietas balvu sieviešu konkurencē. Trešā vieta sieviešu konkurencē ar 66 ballēm aiziet uz aizkrauklī Ieva Grislejā! Ieva, gaidām tevi šeit uz apbalvošanu. Tātad Ieva iegūs trešo vietu Latvijas karogu čempionātā 2012. Kā arī, protams, demo albumu, demo dziesmas ierakstu no skaņu ierakstu studijas Antex. Paldies Ievai par šo te lielisko sniegumu. Paldies, paldies. Tagad otrās vietas paziņošana. Es aicinu Iru Krauju paziņot otro vietu, pasniegt balvu otrai vietai vīriešu konkurencē. Un tas ir vīriešu konkurencē. Un otrā vieta aiziet uz Ogri Dāvis Matkins! Dāvis, jā, ir zinām pirmā vieta čekiem, tāpēc tur jau apsveic. Balvu pasniedz Ira Krauja. Tātad... Dāvidam arī pienākās demo dziesmas ieraksts no Antex ierakstu studijas. Otro vietu sieviešu konkurencē balvu pasniedz Anatolijs Hvainickis, Antex studijas pārstāvis. Un otra vieta sieviešu konkurencē iet uz Ventspilī Laura Rubīnā! 69 balles. Otrā vieta Latvijas karogu čempionāta sieviešu konkurencē. Bet tagad mums ir pirmā vieta, kaut gan visiem viss jau ir skaidrs, vai ne? Viss ir skaidrs, bet es aicinu uz balvas pasniegšanu vīriešu konkurencē, tā ir Jana Kei. Pirmā vieta sieviešu vīriešu konkurencē. Cilvēks jau ir zināms, un tas ir Mikos Rīgā. Balva pasniedz Jana Kei. Pirmā vieta sieviešu konkurencē. Balvas pasniegšanai es aicinu Viktoru Lapčēnoku. Un pirmā vieta paliek tepat Rīgā. Jolanta Tatarinao!
Paldies, un tagad speciālais paziņojums no Antex studijas. Pirmai vietai bija paredzēts demo albums, bet tā nebūs. Būs demo videoklips abām pirmām vietām, un tas būs Mikusam un Jolantai Tatarinovai. Tā nu ir gadījies, kad balvas tiek mainītas konkursa laikā uz labākām.